Re, viss ēters ir te! Klinšu mums nav, bet tagad ir siena. Tā par nedēļas nogalē atklāto profesionālo klinšu kāpšanu sienu saka apmeklētāji. Tā izveidota bijušajā Ogres ūdenes tornī, kas vairāk uz 10 gadu savu funkciju nepildīja, bet tagad nes Baltijā varenākās klinšu kāpšanas sienas titulu. Pilsētas centrā esošais 23 metrus augstais Ogres ūdens tornis savu aktīvo darbību pārtrauc 80. Gadu nogalē. Viens no tā nākotnes scenārijiem bija demontāža, bet iedzīvotāji aptaujā vairums vietējo tomēr priekšroku deva iecerei par profesionālās klinšu kāpšanas sienas izveidu torņa teritorijā. Ogrē atklātā klinšu kāpšanas siena šobrīd ir Baltijā vērienīgākā, un klinšu kāpšanas trases garums sasniedz pat 20 metrus. Jā, tā ir lielākā, augstākā, un tāda arī paliks uz doto brīdi, domāju, siena. Nu, un patiesībā ir ļoti maz tik augstu sienu vispār pat Eiropā, jo nu, parasti viņas būvē zemākas šai gadījumā, pat cik mūsu mērķis bija gan paslēpt torni, gan visu to savest tādā skaistākā. Vizualizācijā tad nu, mēs nolēmām, ka mēs izmantosim pilnu augstumu. Kā pirmais izmēģināt jaunatklāto sienu devās rīcinieks Eiropas čempions kāpšanas sportā Edvards Gruzītis. Viņš RTV norāda, siena pavērs plašākas iespējas latviešiem ceļā uz olimpiskajām spēlēm, jo klinšu kāpšana ir olimpiskais sporta veids. Olimpiskajās spēlēs ir apvienotas divas disciplīnas – boulderings un grūtā kāpšana. Un mums tieši Latvijā pietrūktā grūtā kāpšanā, tagad Ogrē ir ļoti laba siena, ļoti augsta līmeņa, ka var trenēties gan profesionāls sportisti, gan iesācē. Atklāšanas dienā savus spēkus kāpšanas sportā bija iespēja izmēģināt tik vienam interesentam. Bija grūti, bet bija tā aizraujoši arī. Bija burbiņas kāpi tādās siena? Jā. Kas ir tas foršākais? Tā kā, ka ir aizraujoši, ka var kāpt. Ir kur tiepties. Kad tu, kā sacīt, nu, šitā nav to pēdējā reize, kad tu šeit esi, jā? Atnāk. Visdrīzāk, ka nē. Super. Ļoti labi, jā. Beidzot, mums Latvijā ir tāda siena. Beidzot, jo? Kāpēc beidzot nav? Nu, tik liela nav bijusi vēl. Jā, ir arī ātrumkāpšanas siena šeit. Torņa demontāžas projekta izmaksas tika lēstas ap 100 000 eiro. Savukārt sienas izbūve paredzēja nepilnas 600 000 eiro, no kuriem 85% ir valsts finansējums. Dace Siliņa, Māris Freibergs, Vidzemes televīzija.